Re, viss ēters ir te! Eiropas Savienības tiesa vakar nolēma, ka bloka dalību valsts var saistīt fondu līdzekļu piešķiršanu ar likuma varas ievērošanu, tādējādi noraidot Polijas un Ungārijas iebildumus. Un šobrīd esam sazinājušies ar Eiropas Savienības tiesas tiesnesi Inetu Ziemeli. Labrīt! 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 Zināms, ka Polija un Ungārija iepriekš vērsās tiesā, apgalvojot, ka minētajām mehānismām trūkst pienācīga juridiska pamatojuma. Nu, ko Eiropas Savienības tiesas lēmums vakardienas iezīmē pēc būtības un saka? Jā, abi spriedumi ir ārkārtīgi svarīgi, gan Eiropas Savienībai, gan visām dalībvalstīm. Es teiktu, jāpasvītro īpaši Latvijai šajā nedēļā. Šī ir konstitucionāla rakstura spriedumi. Un tas, ko tiesa pateica, tātad tiesa noraidīja gan Polijas, gan Ungārijas prasības, pasakot, ka Savienības likumdevējam, tātad padomei, ir kompetence, kas izriet no Savienības līgumiem, tātad saistīt Eiropas Savienības budžeta līdzekļu, nu, došanu dalībvalstīm, jo mēs jau, kā saka, mums šie budžeta līdzekļi ļoti svarīgi ir, padome var atteikties šos budžeta līdzekļus piešķirt, ja ir konstatēts, ka valstī netiek ievērots tiesiskuma princips. Un tiesiskuma princips, kā mēs zinām, kodolā tas nozīmē tātad varas dalīšanu neatkarīgas tiesas un likuma varu. Un būtībā tiesa pateica, ka šīs kopējās vērtības, kas mums ir Eiropas Savienības un tiesiskums to centrā, nu, tam ir jābūt ievērotam visās Eiropas Savienības dalībvalstīs, jo nu, savādāk mums tas kopējais pasākums vienkārši nevar darboties. Sakiet, lūdzu, vai jūs redzat kādus riskus, ka šeit pie mums Latvijā tiktu pārkāpti, tiešām pārkāpti, tiesiskuma principi, kas varētu novest pie tā, ka nu, tad mēs arī netiekam pie fondu naudas? Es domāju, ka Latvijai, protams, šie spriedumi ir tikpat svarīgi kā visām citām valstīm. Tas mehānisms, kas ir ielikts iekšā, ir tātad komisijai, un tāpēc arī komisijas tātad vadītāja izteicās uzreiz pēc abiem spriedumiem, jā, kā mēs zinām. Bet komisijai ir pienākums tagad sekot līdzi visās dalībvalstīs, kā tad tiesiskums tiek ievērots un informēt nepieciešamības gadījumā padomi. Nu, es par riskiem tagad Latvijā, nu, es domāju, ka tādu, nu, šajā brīdī es tos nesaskatu, bet tas nešaubīgi disciplinē un tas arī ir tāds ļoti pozitīvs signāls Latvijā tiesu varai, ja, un vispār tiesiskumam, kā tam nepieciešamajam rāmim, jebkurai politikai, ja, kas tiek Latvijā veidot. Un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Nu, ko, tātad, kā jūs sakat, jūs vismaz pagaidām riskus nesaskatat, nu, tad cerēsim, ka tādi riski pie mums arī neradīs. Tas ir tāds vektors un ir jāsako sev līdzi. Jā, paldies par šo skaidrējumu šorīt. Un paldies par sarunu. Visu labu, paldies. Eiropas Savienības tiesnesi Inetu